Mēs to neaizmirsīsim. Mūsu asinis jūsu rokās. Dariet savu darbu. Šādi saukļi šodien stundu tricināja gaisu pretī ministru kabinetam. Vairāk organizāciju pārstāvi, kas sniedz atbalstu no vardarbības cietušajiem, pieprasīja tūlītēju rīcību, lai Latvijā sievietes sargātu no varmākām un izmantot jau pašlaik spēkā esošos aizsardzības mehānismus. Tostarp varmāku izolējot atkal un atkal. Tas vairs neados mammu 5-gadīgajam zēnam Jēkabpilī, jo viņa māti nogalināja Leons Rusiņš. Taču tam jākļūst par brīdinājumu jebkuram policistam, tiesnesim un prokuroram, kas nedara savu darbu. Turpināja Kīnze. Tās sarkanās puķis simbolizē sievietes asinis. Vajag parādīt atbalstu, jo savādāk nekas netiek darīts. Nevar būt vienaldzīga situācijā, kur valsts, būsim godīgi, nedara neko. Vairāk nekā 100 cilvēku šodien pretī ministru kabinetām pieprasīja pārtraukt vardarbību un ar klusuma brīdi godināja nogalināto sievieti. Māksliniece Elīna Brasliņa uzzīmējusi plakātu ar piketi saukli. Nav iemesls sieviete, ja es varu salīdzinoši nesen tikai izlasīju par notikušām, un tas likās vienkārši prātam neaptverami. Bet Ievas žurnāliste Aiva Kanepone intervējusi Leona Rusiņa citu vajātu sievieti, kura piedzīvojusi gan drīz to pašu, ko nogalinātā. Bija arī tuvošanās aizliegums, kuru Rusiņš neņēma vērā, un es šeit esmu ļoti, ļoti konkrētā iezdēļa. Jaunās māmiņas stāv par nogalinātās bērnu. Gribu redzēt, kā mana māma noveco, gribu redzēt savu bērnu augam, tā vēstīja viņa plakāti. Es liek padomāt par to, kā arī tam bērnam būs tagad augt, gan bez māmas, gan, protams, ar to skatu visu mūžu acu priekšā, kas ar viņu notika. Jāuzņemās atbildība politiķiem, kuri gadiem ilgi ir atstājuši badā mūsu iekšlietu nozari. Atklātā vēstulē piketa rīkotāji arī pieprasa nosaukt vārdā visus, kas bija saistīti ar Jēkabpils nogalinātās sievietes aizsardzību un nedarīja savu darbu. Pajautājot, kā tieši tu savā darbā, ko tu izdarīji, ar šo cilvēku dzīvību aizsargātu? Aizturēšana un brīvības atņemšana ir galvenie mehānismi, kuriem būtu jāstrādā, bet, diemžēl, tos nepiemēro, praktiski vispār nepiemēro situācijās, kad runa ir par vardarbību pret sievietēm, vardarbību ģimenē. Tajā pat laikā top vairāk likuma grozījumi, kas ļaus izolēt varmāk ilglaicīgi un liks šīs lietas skatīt maksimāli ātri. Tieslietu ministra ir uzdevusi grozīt krimināla procesa likuma 14. Pantu un prioritizēt vardarbību ģimenē kā vienu no krimināla nodarījumiem, kas ir izskatāms, iztiesājams, izmeklējams pātrinātā kārtībā, ka tā ir valsts prioritāte numur viens. Tāpat beidzot Latvija varētu ratificēt Stambulas konvenciju. Tā tiesību piemērotājiem liek vēl aktīvāk sakot līdz signāliem par vardarbību, laiks tos pamanīt un iztiesāt. Nogalinātā sieviete pret Leonu Rusiņu cīnījās visiem iespējamiem līdzekļiem. Viņa vērsās gan policijā, gan pie tiesību sarga. Neviens viņu neaizsargāja. Aija Kīncēns, Kupču, Latvijas televīzija.